Biedri, uzmanību biedri. Pēc 10 sekundēm sāksies 2 minūšu naids. Uzmanību biedri. Ir sagūstīts vēl kāds partijas ienaidnieks. Es esmu doma noziedznieks. Es esmu izdarījis noziegumu pret partiju. Es esmu vainīgs sazvērestībā iznīcināt radīt vārdarbību. Izraisīt haosu, kas novestu pie neskaitām nevainīgu cilvēku nāves. Nodevēja Emanuēlu Goldsteinu mācību man izskalojas smadzenes. Es tiku uzņemts brālībā, bet tagad es zinu, ka Goldsteins ir nodevējs, ienaidnieks. Viņš ienīst brīvību, viņš ienīst mūsu dzīvesveidu. Es noliecu Goldsteina mēlus. Okeānijai ir jāpamostas. Šis ir pirmais periods cilvēces vēsturē, kad nākotne mums var piedāvāt mazāk nekā tagad. Tagadne mazāk nekā pagāt. Tā tas ilgāk vairs nevar turpināt. Mums ir jābeidz sapņot. Mums ir jāpamostas. Mums ir jārīkojas. Mums ir jāzina patiesība. Mums ir jācīnās par mūsu brīvību, runas brīvību, valodas brīvību, nostar jaunrunu, preses brīvība, pulcēšanās brīvība, domu brīvība. Nezināšana ir